satikā jūs esat? Ko jūs tieši darat? Es vēl ar vienu esmu Guns Pakalns. Es jau 10 gadus nodarbojos ar šiem stāstniekiem, un mēs jau esam vienā otrā festivālā tikušies. Jā. Un es mēģinu virzīt uz priekšu tādu folkloras kustībā retāk darītu lietu kā stāstīšanu. Jo redzēt, senos laikos cilvēki gan dziedāja, gan stāstīja, gan dejoja, bet mūsdienu folkloras kustībā, kur ir galvenokārt skatuve un uzstāšanās, tie stāsti kaut kā ir pazaudējuši savu vietu. Un pirms dažiem gadiem es iepazinos ar citu zemju stāstītājiem. Līdz tam mēs tos 10 gadus tikai bērniem šeit rīkojām stāstītāju konkursu sinī pašā zālē Latviešu biedrības namā. Un tur noteikumi jums jau arī varbūt dažiem ir zināmi, ka 5 minūtēs ir jānosauc savus vārds, jāizstāsta pasaka, gadījums no dzīves un anekdotu vai kas cits īs. Bet šeit mēs šodien šinī seminārā uzaicinājām partners, ar kuriem mēs jau gadu strādājam kopā. Viena grupa ir stāstnieku klubs Vācijā, kur cilvēki mācās stāstīt, attīst savas stāstīšanas spējas un arī par naudu tiek piedāvāta stāstīšanas apmācība. Ja cilvēks iemācās, grib iemācīties stāstīt labāk, tad viņš to var izdarīt šeit. Un otra grupa, kas šeit bija cilvēki, tie bija no Skotijas, no Glāzgovas un Glāzgovas apkārtnes. Arī cilvēki, kas prot labi stāstīt, kur turpina senās stāstīšanas tradīcijas. Un turpat Glāzgovai blakus ir otra pilsēta Edinburga, Skotijā, kurā mēs arī, kad tur bijām, redzējām, ir milzīga speciāla māja, uzbūvēta cilvēkiem, kuriem patīk stāstīt, kuri stāsta stāstu. Tur ir maza skatuvīte, jo šī stāstīšanas māksla ir mazliet saistīta ar teātra mākslu, bet tomēr no tās mazliet atšķirās, jo kā tie mums... Šo vācu stāstnieku klubu vadītājs Norberts Kobers teica, ka aktieris viņš ir kā karavīrs, viņam ir iedota loma un viņam tā loma ir jāspēlē un viņam ir siena priekšā starp skatītājiem no iedomāt, bet stāstītājs viņš ir pats, viņš var stāstīt, ko viņš grib un kā viņš tajā brīdī vēlās. Viņš, protams, var ielikt vienā lomā un otrā, bet viņš ir pats, viņš ir brīvs cilvēks. Tā kā ir atšķirība no teātra mākslas. Un es ceru, ka arī turpmāk folkloristi un tie, kas nodarbojas ar folkloru, tiem, kam interesē folkloru, arī pievērsīsies vairāk šīm stāstu lietām. Jo stāstīt jau mēs varam katrs, mēs varam mājās pavaicāt savai vecmāmiņai, kā tev gāja, ka tu biji maziņa. Un noteikti viņums izstāstīs visādas interesantas lietas, jo ģimene lielā mērā turās kopā ar stāstiem, ar to, ka jūs viens otram stāstāt. Jo tie cilvēki, kas vairs nesarunājās, nestāsta, tad jau viss šīs ģimenes saites sprūk kopā. Tā kā nav stāsta tikai skatiem, skatuvēji. Mums ir vienkārši jākop šīs lietas, šī sarunāšanās, šī stāstīšana. Un tie cilvēki, kuriem ir interesanti stāsti, tos arī citi ar prieku klausās. Es varu pēc, bet es zinu viņu spoku stāstu, un uzreiz būs klusums, un visi jūs klausīsiet. Būs visiem interesanti, un tu būsi pēkšņi kaut kas īpašs, un tu būsi ieguvis kādu īpašu pieredzi, kas pēc tam tev dzīvē noderēs. Kaut vai naudu pelnīt, jo tad tu ar savu stāstu mācies, kāds pretis labāk pārdot. Tā kā stāstiem ir nāku, paldies par interesanti, interesi. Jā. Un es nevaru pavētāt, vai tas ir pirmo reizi tieši tāds projekts, kad arī ārzemnieks apbrauc stāstīšanu? Latvijā tas laikam, cik es zinu, ir pirmo reizi, ka mēs uzaicinām no citām zemēm stāstītājus. Iespējams, varbūt senāk, kāpēc tas ir bijis, bet es neesmu droši. Man liekas, ka tā ir pirmo reizi, vismaz šie cilvēki, šie lieliskie stāstītāji no Skotijas un Vācijas šeit viesojās pirmo reizi, bet es ceru, ka ne pēdējā, jo mums šis sadarbības projekts turpinās arī nākošā gadā. Mums ir nodarbības guldīgā reize mēnesī stāstīšanā. Es ceru, tas turpināsies arī nākošā gadā un varbūt būs arī kādu stāstu klubu Rīgā. Jo redziet, līdz šim, kamēr bērni stāsta, pieaugušie neņem kopā pildu. Mēs gribam, lai arī no folkloras kustības pieaugušie cilvēki sāk stāstīt, tad viņi sapratīs, ka tas ir nozīmīgi un tad paliks mums visiem interesantāk. A kā jūs iepazīstinājāties ar visiem stāstītājiem? Šiem cilvēkiem bija interesants stāsts, kā mēs iepazināmies. Viena no Vācijas šeit kundze, viņai radinieki ir aprecējušies ar latviešiem. Jā, un tiem savukārt ir pazīstama Brēmenē viena dāma, pie kuras es biju pirms 10 gadiem par tautsdziesmām vienu lekciju vācu valodā stāstīt. Un tagad šī dāma man no Brēmenes vienreiz raksta, ka te ir tādi vācieši, kur interesējās par stāstīšanu, un viņi meklē projektam partners, jo, lai dabūtu naudiņu, šim projektam vajag no trijām valstīm vismaz partnerus dabūt. Un tad es teicu, jūs esat atraduši īsto cilvēku. Un es aizrakstīju vēstuli uz Vāciju, šie bija priecīgi, un tad mēs kopīgi uzrakstījām šo projektu, pieaugušo izglītībai un dabūjām šo naudu.
Tā kā, tas arī tāds veiksmes un laimes stāsts. Un savukārt Skoti? Nu, Skoti arī bija ar vāciešiem, laikam jau ātrāk pazīstam, un tad viņi meklēja trešo. Tas tāpat kā par to strēlnieku pieminekli, jūs zināt to anekdotu, kāpēc viņi trīs tur stāv. Nē. Padomu laikā bija tā, ka šnabis maksāja 4 rubļus. Un viņi tur katram viņiem ir rublis, viņi stāv 3 un gaida to 4. Jo katram ir rublis un citādi viņi to šnabu nevar dabūt. Mums līdzīgi arī ar tiem stāstiem, ka mums vajag pietiekam daudz valsts kopā, lai dabūtu iespēju tikt pie naudas Eiropas un stāstīt. Arī jūs varat rakstīt naudu, rakstīt projektus, meklēt šīs iespējas internetā, iespējas ir atrodamas. Un, ja jums ir kāda laba ideja, pa ko jūs gribat turpināt, tad jāmeklē ar partneri citās valstīs un jāraksta projekti. Jā. Tu varētu pavaicāt, kāpēc tieši šis pasākums, kas ikā liekas tāds nu, ļoti interesants, kāpēc pa viņu tik mazu zini, kāpēc nav īpaši informācijas? Nedziet, man liekas, ka informācija bija. Varbūt mēs mazliet noslēgam, ko neizplatīja visur, bet ir vasara. Cilvēki negrib nākt uz pasākumiem, un liet, ka folklorai vairs nav tāds svars, kā bija atmodas laikā. Un treškārt, ka cilvēki vēl nesaprot, kāda burvība ir tādai stāstīšanai. Kad paies laika, viņi sapratīs, mums būs vairāk dažādu pasākumu, un es domāju, cilvēki nāks arvien vairāk. Bet jums šeit bija interesanti šodien. Jā. Nu, tad pastāstiet jūs tālāk, un nākušreiz nāks vajag. Mēs domājam, ka Latvijā vajadzētu veidoties tāpat kā citās zemēs ir stāstnieku klubiem, ka vienkārši sanāk cilvēki kopā, kuriem patīk stāstīt stāstus, un tad viņi pulcējās. Vai nu tas ir bibliotekā vai kultūras namā. Šodien arī stāstīja, ka Amerikā ļoti daudz notika tieši. Tieši bibliotekā šī stāstīšana notiek, tā ir vieta, kur sapulcēties. Vajag viena aizrautīga cilvēka, kurš pulcina ap sevi pārējos, un tad tās lietas notiek. Kāda varbūt jūs dotu novēlējumu jaunajiem stāstniekiem, kas gribētu ielikt jūsu klubā? Rudenī mums notiek stāstnieku konkursi, oktobrī, novembrī, un lai tajos tiktu, nav obligāti jābūt kādā bērnu folkloras kopā. Jums ir jāatrod kādu bērnu folkloras kopu, kur interesējās par šiem konkursiem. Viņas ir visā Latvijā. Un, ja jūs zināt kādu labu stāstītāju, tad lai viņš kopā ar šo folkloras kopu piedalās tur novada sacīkstes pusfinālos, un tad varbūt kāds no tiem arī tiek uz Rīgu. Bet pats galvenais padoms, kā iemācīties labi stāstīt, var atbildēt ar vienu vārdu. Ir vienkārši jāstāst, jo tu vairāk stāstīsi, jo tev labāk iznāks. Nav grūti iemācīties stāstīt. Ir jāatrod daži klausītāji un jāstāst viņiem. Pavisam vienkārši. Tā kā Baks kādreiz teica, viņam viena dāma prasīja, kā jūs varat nospēlēt visus tos sarežģītos gabalus. Baks atbildēja ļoti vienkārši. Vienkārši vajag īstā brīdī nospiest īstos klavieru taustiņus. Tāpat ir stāstīšana. Stāstīt var katrs, bet stāstīšana ir māksla, ko var attīstīt. Kā jūs šķiet, vai jūs labs stāstītājs? Es domāju, ka es esmu tāds, kurš vēl ir vien mācās. Man dažreiz izdodas interesanti. Un tas ir atkarīgs lielā mērā no klausītājiem. Ja klausītājiem acis mirdz un viņiem patīk, tad arī stāsti. Labi veicās. Labi, lai man arī jāstāstītājs.